pēcpilsēta preses konferencē, kur vainīga komanda Futbola klubs Jelgava uzņēma sporta klubu Liepājas Metalurgs. Tātad lūdzu vārds viesu komandas galvenajiem treneriem Jānim Intenbergam. Es domāju, ka šodien pirmo reizi sezonā, kamēr vismaz es ar komandu, es varbūt gandarīts ne tikai ar to, ka mēs paņemam 3 punktus, bet arī ar parādīto sniegu. Jo es manam domām, mums bija pārsvars un mēs uzvarējām visi divciņas, bijām ātrāki. Jā, mums arī teritoriālais pārsvars mums bija, varbūt pretiniekam bija arī momenti, bet pie tādas agresīvas spēles, kad mēs pielietojam presingu, lielāko spēles daļu, pat kad mēs spēlējam 10 futbolistu sastāvā. Kad komanda ir tikai gatavojas tam tādā momentā, kad viņi līdz galam nav gatavi, tad visu laiku ir jābūt gatavam uz to, ka būs arī kaut kāds neliels problēmas aizsardzībā. Šoreiz tāds problēmas arī bija, bet kopumā es saku vēlreiz, ka es priecīgs par to, ka mēs šodien ar labu spēli iegūvam arī 3 punktus psiholoģiskajā ziņā pirms Eiropausiem, pirms spēlēm Legiju, tas ir divkārši arī patīkā. Paldies! Vārds Mainer komandas galvenajam trenerim Dainim Kackevičam. Nu, kopumā var teikt, ka šodien bija mūsu pirmā spēle, teiksim, pēc perioda, kad vairāki mūsu komandas vadošie spēlētāji bija pamatoši komandu un daži jauni spēlētāji pievienojušies. Skaidrs, ka mēs esam vēl, teiksim, savas spēles meklējumos, bet kopumā ir īpaši pirmajā puslaikā man patika mūsu komandas darbība ar bumbu kustību, bumbas kontroli, laba pārēja no aizsardzības uzbrukumā. Nelīdz galā man patika, zināmā mērā, sadarbības aizsardzībā pāris reizes pozicionāli kļūdoties mēs divām pretiniekiem iespēju izveidot uzbrukums. Tā pašā laikā var atzīmēt to, ka pirmajā puslaikā, neskatoties uz pretinieku, pietiekami jūtamo teritoriālo pārsvaru bumbas kontrolas ziņā mēs centāmies kontrolēt bumbu. Katrā momentā, kad tas bija iespējams un izdevās ļoti labi pretuzbrukumi, gan vārtu gūmā bija labs pretuzbrukums, gan vēl divas reizes bija pietiekami labi kvalitatīvi pretuzbrukumi, vienā no kuriem arī Aleksandram Kļīmovam bija ļoti laba iespēja, bet viņš netika līdz citienam. Varu uzteikt tieši to, ka pirmajā puslaikā ļoti labi darbojas mūsu centrālā zonas spēlētāji, neskatoties uz to, ka mums bija grūti pie pretinieka aizsargiem vinnēt divcīņas. Otrās bumbas praktiski viss izdevās mums savākt. Savukārt, otrajā puslaikā, neskatoties uz to, ka mēs palikām vairākumā, lielākā problēma bija tā, ka mums neizdevās pietiekam kvalitatīvi pieturēt bumbu. Mēs sasteidzām pārēju no aizsardzības uzbrukumā un bieži vien pie ļoti daudz kļūdu laukuma vidusdaļā. Mēs zaudējām elementārās situācijās bumbu, jo kaut kur pietrūka teiksim, tādas nosvērtības un pareiz lēmumu pieņemšanas. Bet te pašā laikā, nu, teiksim tā, vismaz es uzskatu, ka šodien pēc spēles mēs bijām pelnījuši vismaz nešķirtu. Un pretinieki, lai arī izveidoja vairākas bīstamas momentus, es netiek, ka viņi daudz vairāk momentus par mums izveidoja, bet tajā pašā laikā, protams, pretinieku komandas meistarība nostādošā stadijā bija augstāka. Ir diezgan lieli jautājumi gan par pirmo vārtu gūmu, jo man nav tādas pārliecības, ka tur viss bija viennozīmīgi, bet tajā pašā laikā es negribu tā dziļāk komentēt, jo es neesmu redzējis video ierakstu no manas vietas, noteikti to nevarēju redzēt īpaši labi. Tā kā kopumā apsveicu pretinieks ar uzvaru, mēs gatavosimies nākamajām spēlēm. Mūsu komandas parādītais sniegums, teiksim, kopumā var vērtēt ap uzzīmi, bet kā vienmēr ir daudz arī lietas, pie kā ir jāstrādā. Visādā ziņā pēc nedēļas mēs ar Liepājniekiem tiksimies vēlreiz ar Kausīsīnas spēlē, un es domāju, ka mēs centīsimies to, kas mums neizdevās šodien, realizēt pēc nedēļas. Nu, kā tas izdosies, to tikai parādīs spēlē.